Vērienīgs darījums Latvijas enerģētikas nozarē. Latvijas gāzes raudzījusies pircēju savai meitas kompānijai, dabas gāzes sadales sistēmas operatoram GASO. Uzņēmumu vairāk nekā 120 miljonu eiro vērtajā darījumā iegādāsies Igaunijas Estigās. Darījumu iecerēts noslēgt līdz šā gada beigām un tam vēl nepieciešama valdības piekrišana. GASO pircēju nācās meklēt, jo atbilstīgi Latvijas likumiem tas nevar piederēt uzņēmumam, kuri īpašnieki saistīti ar Krieviju un Baltkrieviju, bet Latvijas gāzes akcionāri tādi ir. Jā, darījums tiks pabeigts, GASO turpmāk nonāks Infortar grupu uzņēmumu vidū, tiem pieder arī 41% Tallink grupu akciju. Un kāpēc GASO Igauņiem šķita vērtīga investīcija par to Margus Kāsiks, Estigās valdes priekšsēdētājs? Kad redzējām šo iespēju, Latvijas gāze mūs uzrunāja par GASO iespējumu pirkumu. Mēs šo iespēju pieņēmām, jo ticam gāzes biznesa nākotnei. Kamēr atjaunīgie resursi vēl tikai attīstās, mēs redzam, ka gāze joprojām ir investīcijām izdevīgs bizness. Pat ja gāzes patēriņš samazinās? Jā, tas samazinās. Iepriekšējos gados gan kritums bija ļoti neliels, bet pandēmijas laikā un īpaši pagājušajā gadā, kad mums bija piegādes grūtības un pieredzējām milzīgu cenu krīzi, tas radīja lielu ietekmi. Droši vien mēs nekad vairs neatgriezīsimies tajā patēriņa līmenī, kāds bija iepriekš pirms 2-3 gadiem, bet daļa patēriņa tomēr atgriezīsies. Mēs ticam, ka patērētāji, kas pēdējā laikā nomainījuši gāzi pret citiem enerģijas veidiem, tomēr atkal atgriezīsies pie gāzes. Šis darījums ir ļoti nozīmīgs. Kā jau izskanējis, darījuma vērtība ir 120 miljonu eiro, un tā jebkurā gadījumā ir milzīga summa gan Latvijas, gan Igaunijas tirgu. Mēs esam veikuši izpēti un uzskatām, ka GASO ir vadīts veiksmīgi. Kaut arī gāzes pārvades biznesa piederēja Latvijas gāzei, tas ir bijis labi nodalīts. Uzņēmuma stāvoklis ir labs. Mūsu plāns ir attīstīt pakalpojumus, cik vien varam, lai Latvijas patērētāji būtu ieguvēji. Jūs ienākat Latvijas tirgu kā gāzes tirgotājs un tagad jums piederēs arī gāzes sadales kompānija. Vai redzat šeit kādus izaicinājumus? Nē, mums šāda situācija ir arī Igaunijā un izaicinājumu nav, jo visā Eiropā ir vienādi konkurences noteikumi. Tagad nākamie soļi ir iegūt Latvijas konkurences padomes jāvārdu, un darījums ir jāapstiprina arī Latvijas valdībai, jo uzņēmums ir nozīmīgs valsts aktīvs. Tas varētu aizņemt pāris nedēļu. Mūsu galvenais mērķis ir attīstīt savu biznesu, gan gāzes pārdošanu, gan sadales pakalpojumus. Ja mēs skatāmies uz gāzes tirgu, Igaunijā mēs pārdodam aptuveni 25% gāzes. Tāpat gribam attīstīties arī citās Baltijas valstīs, Somijā un Polijā. Bet gribam arī investēt citos aktīvos, un gāzes sadales biznesa mums ir izdevīgs. Mums nav bail no gāzes, un mums ir kapitāls, ko izmantot.